Muzikālā banka. Jaunākais un vērtīgākais latviešu roks un pops otrdienās un ceturtdienās divos dienā Latvijas Radio 2. Atbalsta Ventspils pilsētā. Es iesveicinātu otrdienā muzikālās bankas laiks ir klāt, Kaspars Mauriņš ir studijā un jā, svecītes ir degtas, eglīte ir ienesta mājā, pīrāgi smaržo bērnu, sejās ir smaids un acīs mirdz prieks un jā, Ziemassvētki nāk un tādu sajūtu man tikko uzbūr šī tā Zigfrīda Muktupāvēl izpildītā ticot, mīlot un gaidot. Un Zigfrīds ir arī pie manis šeit studijā. Labdien, Zigfrīd! Labdien! Šī tā, nu jāsaka, jau vecā labā kompozīcija. Man jāsaka godīgi un tiešām no sirds, ka tā ir, nu, ja ne pat mīļākā, tad viena no manām mīļākajām tādām svētku, Ziemassvētku dziesmām. Es esmu par to tikai priecīgs. Ticot, mīlot un gaidot, jo arī man, nu, cik es sev atceros, šī dziesma ir visu laiku Ziemassvētkos, manuprāt, visu laiku tā bijusi kaut kur. Kadreiz platēs tika skandētas mājās un draugu, nu, tā kā ģimenēs, kur gājām ciemos. Un jā, un cik gadi ir šai dziesmai? Nemaz tik ļoti sen jau tā nav. Vai. Nu, tā es nepateikšu. Nu, tie ir 90. Gadi noteikti. Kāds 90. Gadi sākums varētu būt. Vai tu esi arī kaut kā paskaitījis vai zini, nu, apmēram skaitu, cik šī dziesma ir? Jo dziesma ir arī jauna versija, kaut kad tapus kaut kāds gads atpakaļ. Ticot, mīlot un gaidot. Nu, tā varbūt. Jaunāka versija. To tu arī tu aizgādies. Nu, katru gadu no jaunu, saprotu. Arī ticot, vecās, mīlot. Vecās lietas aizmirst tās mazliet. Nu, redz kā tie Ziemassvētki, nu, kaut kā, nu, no vienas puses tagad tu skaties ārā pa logu, tāda saulaina diena, tad vairāk, tā kā varbūt rudēna, vienīgais, kas liecina par Ziemassvētku tuvošanos, ir kaut kāds, piemēram, šeit doma laukumā tirdziņš ir vērs durvis. Ja visās pilsētās laukumos ir eglis. Jā, un es zinu, ka šajā nedēļas nogalē arī daudz vietu Latvijā, kā tu teici, laukumos iesvaļā tirdziņu un tā tālāk un tā joprojām. Bet jā, nu pirmā adventa ir bijusi jau šo svētdienu un par Ziemassvētkiem ir jāsāk domāt un tāpēc mēs arī radiostacijā sākam spēlēt Ziemassvētku dziesmas un viena Ziemassvētku jauna dziesma Zigfrīds ir paņēmuši šodien līdzi, ne tikai vecās dziesmas, bet arī kaut ko jaunu mēs paklausīsimies. Bet runājot vispār par Ziemassvētku dziesmām, kas nu, tikko bija mana mīļākā Ziemassvētku dziesma, kas ir tava mīļākā Ziemassvētku dziesma, kas tev pašam visvairāk patīk un saistās tieši ar šo te svētku gaidīšanas laiku varbūt? Vai es nebūšu galīgi oriģināls, jo tas, ko es pats esmu dziedājis, nu, teiksim, diezgan daudz tas ir tā sanācis. Es nezinu, kāpēc man dzīvē tā ir iegrozījies, ka man Ziemassvētku dziesmas līp ļoti daudz klāt. Un tās tiešām ir daudz, bet vienmēr uz šo jautājumu es ļoti vienkārši. Jā. Nu, Ziemassvētki, klusa naktas, svēta naktas, nu, tas ir. Klasika. Nu, jā. Nu, klasika, jā. Bet kā ir vispār svētkos, nu, visādos svētkos? Nu, tev kā mūziķim es pieļauju, ka, nu, sanāk strādāt tikt un daudz, vai tu esi no tiem? Šis man patīk teiciens strādāt. Es paldies Dievam. Nē, to dara profesionāli mūziķi. Es izbaudu, tie mani svētki arī. Es uzskatu sev pamatieri, un tāpēc man arī mūzicēšana tā ir svētka sajūta, lai vai kādi tie svētki būtu, bet, nu, vienkārši tā ir sakartība. Un man tū cilvēki pieraduši pie tā, ja ir svētki vai valsts svētki vai kāda tāda cita veida svētki, tad, nu, kungs dodas svinēt svētkus, dziedot un spēlējot. Kādam citam. Un kur ir tavi mīļākie svētki? Kur tev pašam šķiet? Nu, no gada tu tikko minēji 18. Nu, katram svētkiem savu burvību, protams. Nu, šie divi lielākie jau ir, tie ir valsts svētki nedēļa no 11. līdz 18. novembrim. Nu, Ziemassvētki droši vien, ka nu, tie ir skaisti svētki, jā. Nu, gal galā mūsu gaismas uzvara pār tumsu, kaut vai, ja mēs tā ļoti vienkāršot, to labā uzvara pār ļauno. Es tikai iedomājos, nu, jā, tu man asociējies ar tādu patriotisko dziesmu izpildītāju, nu, Zodiaka laiki un kaut vai un tas, un tad, jā, ir Ziemassvētku diezgan paprāvs pulciņš ar visādām tādām dziesmām. Bet es tev nevaru iedomāties ar, taču nav neviena Jāņu dziesma, piemēram, tev tavā repertuārā, vai tomēr ir, es vienkārši man pilnīgi es neredzu tevi kā ar Jāņu, ne, lai gan ir kaut kas bijis.
Bija, nu kā, nu šogad Jāņos pat jau tad skandinājām, bet nu man to daudz ir teikuši, jā, ka viņš liek Ziemassvētkos, tu labāk man nezvani, jo tu man esi atmicis lielveikalos, es teicu satieku katru dienu. Nu, kairi, tad... nu pielīt, nu tur neko nevar darīt, nu es neteiksim, ka es esmu to samierinājies, ne, bet es pieņemu, ka tas ir normāli, nu, jā, Ģirķi Akauļovs tiek no daudziem uztīts par Uldi putvējiņos uz visu mūžu, kas kā tur bija Janeks ir tankists Polijā, nu tad nu, kaut kāds asociācijas ir un tas jāņem pa labu. Nu, es par to priecīgi zināmā mērā. Ne? Nu un zem Eglītes kādreiz es arī kaut ko dziedājis, kad ticot, mīlot un gaidot, kāds nav izspiedis vai pašam varbūt ir bijusi vēlme. Bērnībā, jā. Tikai bērnībā, tagad nav līdz. Nu, jo es 100 punkti, ja es tevi aicinātu uz Ziemassvētkiem, es noteikti paprasītu kaut ko uzdziedāt. Nē, nu pie Eglītes kaut kāds priekšnesums jāsniedz. Man patīk pie Eglītes tomēr kā dzejolīti nolasīt. Bet bērnībā, jā, mana pirmā Ziemassvētku dziesma ir Balta saule, Raimonda Paula, kur nav nekāda sakara ar Ziemassvētkiem, bet... Nīt kā nē, bet tomēr Balta saule varbūt tas baltais un tas miers, vai ne? Nu, veidā, varbūt, tad to tu dziedāji. Var pievilkt, jā, bet tā ir, to es skaidri zinu, ka tā ir mana pirmā bērnība. Kā sanāk, Raimonda Paula tu bērnībā jau dziedāji. Mm-hmm. Un sanāk, pērni, tas bija pagājušajā gadā, bija kopā ar Raimondu Paulu Ziemassvētkiem bija koncertprogramma. Mm-hmm. Es šajā koncertu programmā speciāli, es piespiedu maestro, es teicu, ka tā ir svēta lieta, Balta saule vai nospēdumi, to mēs arī darījām. Un rekā sanāk, pērni bija ar Raimondu Paulu, un šogad ir ar vēl vienu lielu komponistu, kopā ar Jānu Lūsēnu ir jauna koncertu programma radusies. Pastāsti par to, tieši ir īstenībā galvenais iemesls, kāpēc tu esi atnāci šeit, lai pastāstītu par to, uz ko mums visiem jāsāk jau gatavoties. Nu, pirmam kārtām... man ir patīkami, ka Jānis ir saņēmies un mēs atradām kopēju valodu atkal pēc kāda pārtraukuma, ka mums ir kopīgas jaunas dziesmas ar Jāni Lūsēnu. Mēs bijām plānojuši šogad atzīmēt arī mūsu 30 gadu pazīšanās laiku, jo, tā kā mēs tiešām esam ļoti sen pazīstam. Un Jānis Lūsēns laikam ir tas komponists, kas man pazīst visvairāk un vislabāk. Un tāpēc es esmu īpaši priecīgs, ka tieši viņš arī komponē dziesmas manai balsī. Un tad, kad radās doma, ka varētu to darīt duetā ar Anci Krauzi, tad es biju ļoti, ļoti priecīgs, jo pirmām kārtām man ir patīkam dziedāt kopā ar kādu, un ja tā ir Anci, nu, tas ir brīnišķīgi. Es ilgāk laika es biju gaidījis, un tur visādas domas bija, bet Ancei bija bērniņš, viens, otrs, trešais, un tad man nekādīgi. Nu, šobrīd man liekas, ka... Nu, es visu uztveru personīgi, jo tu man personīgi svētki sajūta ir, protams, dziedot gan jaunas dziesmas, gan vēl kopā ar Anci. Nu, vienkārši forši. Nu, man būs svētki Ziemassvētku garumā, man būs liela svētki katru dienu, jo ar koncertiem mēs brauksim. Un daudz cilvēku var, ne, daudz es nezinu, cik cilvēku kādreiz saka, nu jā, jau muziķiem jau labi darba laiks, respektīvi peļņas laiks ir tas Ziemassvētku. Es neliekšos, ka, protams, ka neviens jau no zila gaisa nav iemācies izdzīvot, bet tieši Ziemassvētku koncerti kaut kā. Nu, šī sajūta, ka ir tomēr šis svētku notikums, tas vienmēr kaut kā pārmācis tās materiālās vērtības, un es par to jo īpaši priecājos. Un, ja mēs runājam par dāvanām bieži vien, ka tās dāvanas mīļākās ir tās, ko darina savām rokām, tad nu, šī dāvana, ko es uzskatu gandrīz kā pats sev, man tā ir... Ļoti patīkam, jā. Es nevaru iedomāties citādāk vai ar Ziemassvētku periodu, ja man nebūtu kāda koncerta, droši vien būtu dikti bēdīgi. Pienāks tāds laiks, tad es varēšu sēdēt un krēslā un gremdēties skaistās atmiņās. Arī par šī gada Ziemassvētkiem, droši vien. Tā, tad Jānis Lūsēns mūzika, tur laikam ir dižgaru dažādu... Dižgaru teksti, arī mūslaika dižgaru, tur ir Ines Zanderes teksti un protams, klasiķi tur ir... Nu, skaisti būs. Nu, ko es varu pateikt? Man jau pašam jau, protams, grūti tā varbūt spriest. Es esmu pieredzis jau pie tām dziesmām, jo pie šīs programmas mēs strādājam jau vismaz 3 mēneši. Principā pēc Jāņiem mums sākās pirmie mēģinājumi. Bet, nu, malas cilvēki saka, ka būs vienkārši skaisti. Un es tam ļoti piekrītu. Un kas vēl šajos koncertos man ļoti īpaši pašam, nu, personīgi, es nezinu, kā to cilvēku uztvers, bet būs arī instrumentāla mūzika. Un es jau esmu ļoti priecīgs, ka es varēšu dabūt atkal drusciņu violi paspēlēt, un tas man tāds īpašs bonus visam tam jau klāt ir. Tā kā būs skaisti, nāciet uz koncertiem.
Tā, un kāds tad ir tās programmas, koncerta programmas nosaukums? Kur būs jāmeklē uz afišām? Kas ir jālas pareizajā? Ne, par to nosaukumu es jau biju pret, jo man visi tie nosaukumi vienā putrā jūk. Un katru gadu, kas šķir to koncertu sarakstu, tad tur ir zvaigznes un sveces un gaismas. Un diezim pas, un man, es nezinu, bet nu... Cilvēki teica, ka kaut kādu nosaukumu vajag, un tad viena dziesmas frāze, kā viņi bija, kad mīlestība dzimst. Nu, pielikts tās, nu, faktiski tas ir Ziemassvētku koncerts, vienkārši Ziemassvētku koncerts, meklējot pēc vārdiem. Lūsēns Krauze, Muktapāvels. Zigfrīds, Muktapāvels, Ants Krauze. Un pa kurām vietām jūs braukāsiet, pa kultūras namiem vai pa dievnamiem, kur jūs varēs redzēt un dzirdēt šajā programmā? Dažas baznīcas ir pieķers. Man faktiski tā sākotnēja ideja bija, ka vajadzētu Doma baznīcā šo koncertu. Nu tāda, kad vēl nebija pat sakomponēts dziesmas, mēs ar Lūsēnu runājām. Mm-hmm. Bet nu izvērtās viss, protams, atkal kā parasti, gribējās kā labāk. Mēs teicu, Jāni, nu uztaisam trīs skaistus koncerts. Nu šobrīd izskatās, ka tie būs kā 13 vai 14, bet vietas patiešām ir skaistas. Nu, es nezinu, ar kādu pietātu man jāizturos, bet Liepājas lielo dzintars, teiksim, nu tas ir skaists Cēs koncerts zāle, Gors. Tātad visas lielās jaunās... Jaunās vietas ir, un protams, ka ir Doma baznīca, paldies Dievam, arī ir Rīgā. O, arī būs. Bet būs arī Jelgavā, laikam bija, jā, Jelgavai baznīca, Kuldīgai baznīca, un vēl Rīgā arī Torņkalna baznīca. Tā kā... Un tad tas notiks līdz Ziemassvētkiem arī pēc tam būs? Nu, Ziemassvētku, es skaitu, ka nu, Ziemassvētku vakars 24, bet 25, 26, 27, tās Ziemassvētku dienas arī ir. Zigfrīds Muktapāvels ir šeit, mēs runājam par jauno koncertu programmu, kad mīlestība dzimst, un fona mūzika ir apstājusies, tas nozīmē tikai vienu, mums ir jāklausās dziesmu no šīs koncertu programmas. Kūsa nās, ir kūsa nās, un pats visdārgākais ir mīlestība. Es kā gan izstādu pārfrazētu klusa nakts, svēta nakts, ne, Zigfrīd? Nu, jā, šī viena no tādām ir klusa līdzībām. Koncertu programmas, kad mīlestība dzīves Zigfrīds Muktapāvels ir Jānis Krauze. Un, nu, sekojiet līdz informācijai un meklējiet, kurā jums tuvākajā vietā būs šī koncertu programma. Sapcīt, būs arī kompaktdisks, jā, būs izdots arī... Tā ir solīts, jā. Vēl nav iznācis, bet kaut kad drīzumā... Drīzumā vajadzētu būt, nu, līdz Ziemassvētkiem jāpaspēj. Vajadzētu, jā. Īpašo notikumu un sajūtu tops. Kas? Ā, tev ir lapiņa, tur viss ir sarakstīts. Tā... Es izvilku ārā, jo es vienu īpašu notikumu tikko piedzīvoju, tāpēc es gatavojos, lai es neaizmirstu. Tā, jā, tik tiešām šīs dienas, nu, tāda muzikālās bankas sarunas tēma, rubrika. Nu, jā, ir sācies adventa laiks, un es tev jautāšu trīs lietas, kas tev šajā laikā, nu, varbūt, ko tu dari katru gadu, varbūt, kāds ir tavs ideālais adventu vainaks, varbūt ir kaut kādi rituāli, kas tiek darīti tavā ģimenē. Stāsti. Pēc eglītes uz mežu. Tas ir viens. Tas ir viens. Tātad lieta numur viens ir pēc eglītes uz mežu. Uz kuru mežu? Vai ir kaut kāds īpašs mežs, kur tiek meklēt eglīti? Nu, man ir īpašs mežs, bet nestāstu, ko tu gribi, lai es tagad pastāstu, lai es palikšu bez eglītes. Nestāstīs, kurā vietā tas notiek. Nē. Nu, bet kā tas notiek varbūt? Nu, tu esi tas galvenais eglītes cirtais ar visu... Zāģīti. Līdz. Jā, pilnīgi. Nē, nekas vairāk arī nav. Tā arī ir. Nu, un cik tās parasti eglas ir lielas, es zinu, ka ir tādas zīmenes, kuras, nu, obligāti vajag līdz griestiem. Nē, maziņu, tās, kur... pavisam maziņu, un tajās vietās, kur ir eglīšu jaunaudzes, kur viņas ir bieži kur vajag, čumu muši, vajag viņas paretināt. Vajag paretināt, jā, tikai ar tādu domu, jā. Bet eglīti mājās svētkos vajag? Nu, eglīti vajag, jā. Un kad parasti parādās tā eglīte, jau tā kā krietni pirms, jau tagad ir jau varbūt? Nē, parasti parādās 23. decembra. Pašā pēdējā laikā brīdī. Un 24. tiek pušķot, jā. Tā jums notiek, tas viss. Labi, eglīti, tā ir viena lieta. Numur divi. Nu, uz darbu. Tā tad darbiņš. Nē, nu man jau jānāk tāpat kā tev uz rādījums darbu. Nu, mums, kā zināms, tad, kad citiem svētki, tad principā ir jāpastrādā. Nē, nu, es, nu, grūti tā izdalīt ko, bet, protams, es aicinu, ja man jāaicina cilvēki, tad es... Vienmēr aicinu, ka šis svētku laiks, kāpēc ir visi šie koncerti un visādas citādākas lietas, tāpēc, ka šis tumšais periods, nu, viņš
tiek darīts gaišāks ar to, ka ir dažādi notikumi, uz kuriem nu, tas pats Ziemassvētku koncerts. Nu, man liekas, ka ir tā notikuma secība, ja ir dievkalpojums, koncerts un vakariņas, tad šī ir tā trīsvienība, kas šajos svētkos tā kā... Nu, nekas nu, tāds pārsteidzošs, bet man liekas, bet, ka tas ir pietiekami loģiski. Un varbūt vēl kāda lieta, kas tev ir... Es tikko biju uz vienu izstādi, un es nevaru atturēties un cilvēkiem izdaļot šo arī pieminēto tumšo periodu. Rīgā, ja būsit vai esat rīdzinieki, atskrieniet noteikti Rīgas mākslas telpā Kristīnas Luīzes Avotiņas izstādi. Es kaut ko tādu nebiju redzējis. Es pilnīgi tā kā apgarots esmu. Tas jūs dabūsiet kārtīgu, kolosālu lādiņu. Tur nav nekāda saistība ne ar Ziemassvētkiem, bet tas ir vienkārši super. Tas ir jāredz, tā es gribētu teikt. Aha, tā ir tā svarīgā lieta, ko tu gribēji noteikti pieminēt. Es tiešām, jo es pilnīgi stāvā sajūs, man tā pārsteidzot. Kolosāli. Mm. Tiešām arī izskatās pēc tevis, ka tu tāds arī esi tāds saviļņots. Jā, tas ir kaut kas tāds. Tikko bija tieši pirms raidījuma. Jā. Nu, skaists, Zikrīda, paldies, ka atradi iespēju atnākt te pie mums, lai gan nekur tālu jau baigi nebija jāiet. Kā zinām, Zikrīds ir arī radio kolēģis, un tepat radio gaitiņos jau mēs ar Zikrīdu šeit un tad saskrienamies, un vismaz sveikas pasakām te radio gaitiņos. Nu, un tad, ja nesaskrienamies, tad priecīgas svētkus. Paldies. Gaidīšanas laiks ir sācies, lai mums izdevušies un skaisti koncerti, tad vēlreiz atgādinām. Ar nosaukumu, es atkal aizmirstu, mīlestība dzimst. Kad mīlestība dzimst, Jānis Lūsēns būs Jāņu Lūsēna Ziemassvētku orķestra pavadījums, ja? Kas ir zīmīgi, katrā vietā būs arī vietējais koris, Liepājā būs Liepājnieku, Madonā Madonieši, Rēzekne, un tas vienmēr padara tādu. Nu. Mani komplimenti, jo manuprāt, Ziemassvētkos, lai nu kad, bet Ziemassvētkos koris arī piestāv, vai ne? Ir īpaši, ja tie ir paši spēki vietēji. Ļoti skaisti. Zikrīds Muktipavēls bija šeit, paldies, tā bija Muzikālā banka. Šajā otrdienā Kaspars Mauriņš bija studijā, un nākamā banka muzikālā jau ceturtdiena. Un tad Agnes Rakovska, Triāns Parks būs šeit studijā un stāstīs par savām jaunajām lietām. Muzikālā banka. Jaunākais un vērtīgākais latviešu roks un pops otrdienās un ceturtdienās divos dienā Latvijas Radio 2. Atbalsta Ventspils pilsētā.